Esiet sveicināti šajā svētdienā, tā ir 12. pēc Trīsvienības svētkiem. Nekādas lielas ievadvārdas neesmu izdomājis. Iesāksim vienkārši ar šīs svētdienas psalmu. Slavējiet kungu! Labi dziedāt mūsu dievam, jo viņš ir jauks. Viņu piedienu slavēt. Ceļ Jeruzālemi kungs, Izraēla trimdeniekus viņš pulcē. Viņš dziedē tos, kam satriekt sirds, un apsaitē viņu brūces. Viņš izskaita zvaigznes, cik to, un nosauc tās visas vārdos. Liels mūsu kungs un varens spēkā, viņa gudrībai nav mēra. Pazemīgos kungs pieceļ kājās, ļaundarus viņš nogāž pie zemes. Patīk kungam tie, kas viņu bijā, kas cer uz viņu žēlstību. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Thank you.
tagad mēs uz brīdi sev atgādināsim, ka mēs esam grēcīgi cilvēki. Mēs atzīsimies savos grēkos, jo svētīgs ir tas cilvēks, kuram pārkāpumi piedoti un grēki apkvāti. Tāpēc sacīsim iekšēji grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mužībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man kaužu sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Jūs šajā brīdī varat iekšēji atbildēt uz manu jautājumu. Vai šī ir jūsu patiesa grēksūdze? Tad apliecniet to sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet izsūdzējuši, tajos atzinušies, tad uz tādu jūs grēksūdze kaicināts un iecēlts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlistību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Pirms mēs ieklausīsimies šīs svētdienas lasījumos no Bībeles, mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, sūti mums savu garu, ka mēs Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un viņos ieklausāmies, un ieklausāmies, ko viņi grib mums sacīt, šos vārdus uzņemam sevī un paturam sevī, un ļaujamies, vai tie mūs maina, vai tie mūs ved, vai tie mūs pārvērš. Ka mēs paļaujamies uz Jēzu Kristu, Tavu dēvu, un visu savu cerību liekam tikai uz viņu. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Un tagad mēs ieklausīsimies šīs svētdienas abos lasījumos. Lasījumi 12. Svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem no Jesajas grāmatas 29. Nodaļas 17. Līdz 24. Pants. Vēl tikai mirklis un Lebanons kļūs par auglīgu dārzu, un auglīgu dārzu turēs par mežu. Tajā dienā, kur liedzirdēs grāmatas vārdus, no miglas un tumsas raudzīsies aklo acis, nelaimīgie priekā piepulcēsies kungam. Un nabaga ļaudis līksmos par Izraēlu svēto. Varmākas būs prom, vairs nebūs izsmējēji, iznīdāti būs visi, kas dara netaisnību, kas cilvēku apgrēcina ar vārdiem, kas uzglun vārtos tam, kas spriež tiesu, un ar niekiem novērš taisno. Tādēļ kungs, kas izpirka Ābrahamu, tā saka Jēkaba namam, tagad Jēkabs vairs nebūs kaunā, nu viņa vaiks vairs nenobālēs. Kad viņš un viņa pēcnācēji ieraudzīs manu roku darbus pie sevis, tie svētīs manu vārdu, tie svētīs Jēkaba svēto, un bīsies Izraēla Dieva. Tad maldu gari zināsies saprašanu, un kurnētāji pieņems mācību. Tā kunga vārds. 1. Korintiešiem, 3. Nodaļa, 9. Līdz 17. Pants. Mēs esam Dieva darba biedri. Jūs esat Dieva aramais tīrums, Dieva celtne. Pēc man dotās Dieva žēlastības,
es kā gudrs namdaris esmu ielicis pamatus, bet cits uz tiem būvē. Un katrs pats lai raugās, kā viņš būvē. Citu pamatu neviens nevar likt kā to, kas jau likts, un tas ir Jēzus Kristus. Ja kāds ceļ uz šā pamata no zelta, sudraba, dārgakmeņiem vai arī no koka, siena vai salmiem, ik viena darbs kļūs redzams. Tā diena to parādīs, jo tas tiks atklāts ugunī. Un kāds ik viena darbs būs bijis, to uguns pārbaudīs. Ja kāda darbs, ko tas uzcēlis, paliks, viņš saņems algu. Ja kāda darbs sadegs, viņš cietīs, tomēr tiks izglābts, bet kā caur uguni. Vai jūs nezināt, ka esat Dieva templis un ka Dieva gars jūsos mājo? Ja kāds Dieva templi posta, to Dievs izpostīs, jo Dieva templis ir svēts, un tie esat jūs, tā Kunga vārds. Thank you.
apliecināsim savu kristīgo ticību, sacīdami apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība lai ir ar jums visiem. Ieklausīsimies mūsu šīs svētdienas pārdomām vārdos no Mata evaņģēlija 16. Nodaļas, kur no 13. Panta mēs tā lasam. Nonācis Filipa Cezarejas robežās, Jēzus jautāja saviem mācekļiem, par ko ļaudis uzskata cilvēka dēlu? Viņi atbildēja, viena par Jāna Kristītāju, otra par Eliju, vēl cita par Jeremiju vai kādu no praviešiem. Viņš tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Sīmans Pēters viņam atbildēja, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Jēzus viņam atbildēja, laimīgs tu esi Sīmani Jonas dēls. Jo miesa un asinis to tev neatklāja, bet mans debesu tēvs. Es tev saku, tu esi Pēteris un uz šīs klinces celšu savu baznīcu, un Elvis vārti to neuzveiks. Es tev došu debesu valstības atslēgas. Tas, ko tu siesi virs zemes, būs siets arī debesīs, un tas, ko tu atraisīsi virs zemes, būs atraisīts arī debesīs. Tad viņš saviem mācekļiem pavēlēja, lai tie nevienam nesaka, ka viņš ir Kristus. Āmen. Tevis, Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ar ko draudze atšķiras? Ar ko tā atšķirās no visa cita un no visiem pārējiem? Kas ir tās unikālā, ne ar ko citu neaizvietojamā sirds, būtība, uzdevums? Šī tēma šonedēļ pie manis atgriezās atkal un atkal. Līdz es ceturtdienas rītā apsēdos pie galda un atvēru datoru, lai rakstītu šo sprediķi. Tajā brīdī es izdzirdēju troksni. It kā stiprs vējš pūst. Vai kaut kas vējā pliminātos. Pirmajā brīdī nepievērstam uzmanību, atvēru Bībeles tekstu sprediķim, taču troksnis nemitējās. Sapratu, ka tas pats no sevis nebeigsies. Piecēlos kājās un pavērs vaļā aizkaras, ieraudzīju, kas noticis. Nē, tas nebija zīriņš vai kājas mazuls. Tas bija taurens. Sapinies zirnekļu tīklā. Nav tā, ka man mājās būtu ļoti daudz zirnekļu tīku. Tik traki nav. Taču tā kā ir daži zirnekļi, kuriem ļaujam ar mums sadzīvot, rodas arī tīku. Un te viens tāds bija sausts, un tajā iepinies taurenes. Vai kā tas veicināts pārnes no tīku varētu ārā tas netika? Gāja viņam palīgā. Un pat tad, kad viņš bija no tā tīku ticis valkā, tik un tā tie stingrie pavedieni bija sapinušies viņam ap spārniem un bija vajadzīgs vēl brīdis, līdz varēja viņu atbrīvot pavisam. Un iznest to ārā uz balkonu, un viņš aizvedoja. Un atgriezās, vēl mirku nosēdējis uz balkonu malas, un tad projām bija. Ar ko draudz atšķiras?
Ar ko atšķiras kristīgā ticībā sakņotas kopienas, draudzes, cilvēki? Šis jautājums jāuzdod, jo pasaulē ir ļoti daudz dažādu kopienu, organizāciju, grupu, biedrību un tamlīdzīgi, un vairums no tām ir vajadzīgas un dara ļoti nozīmīgas un vērtīgas lietas. Vai draudze ir viena no tādām, tikai ir kaut ko atšķirīga no citām? Jā, tā ir. Bet varbūt draudze arī ir tā, kas iet šķērsām un cauri visādām kopienām, grupām, visādiem cilvēkiem. Ir kādas draudzes, kuras var redzēt, kurām ir dievnami, draudzes nami, reģistrācijas numuri, un ir draudzes, kas nav redzamas, kas parādās te un tur, tajā vai citā iniciatīvā, aktivitātē, viedoklī, attieksmē. Jo ir vietas, kurās vienmēr pūš stiprs vējš, kur nekad nav bezvējš. Dabā ir tādas vietas. Arī cilvēku veidotas ir tādas vietas, kur vienmēr pūš stiprs vējš. Ne tikai vietas, bet ir lietas. Piemēram, stiprs vējš vienmēr pūš no matu fēna. Tam tā jābūt, ar to rēķinās. Bet man šķiet, ka daudz vairāk šajā pasaulē ir vietas un brīži, kur vējš nevis pūš motora radīts, bet vienkārši uzpūš. Stiprāk, vieglāk, mērenāk, izteiktāk. Draudze veido Dieva gars. Šī elpa, šis vējš. Bet vējš vienmēr uzpūš. Vienu dienu pie jūras liels vējš, pret vējš tāds, ka pat paiet nevar. Citu dienu vismierīgi. Draudze ir tur, kur uzpūš Dieva vējš. Un no tāda skatu punkta jebkura cilvēku kopiena var kļūt par draudzi, kas kristīgā ticībā sakņota. Tas var tā būt, un to kādreiz var pat pamanīt, bet kādreiz nē. Jo šis vējš nevienmēr ir ārējs. Bieži tas ir iekšējs vējš, kas sakustina domas, dvēseli, atver sirdi, maina prātu. Kaut kas, kas liek tev pātraukt visu, ko dari un sekot vēja radītajam troksnim. Kas tas pat troksni? Un kādreiz, ja uzdrošinies pavērt dzīves biezos aizkarus, kas tevi sargā no pārāk vielas gaismas vai no pārāk vielas tumsas, var tiešām atklāt, ko neparast. Taureni, kurš jāizglābj. Bieži vien mēs ļoti koncentrējamies uz to, no kā. Sīk smauk aprakstam, no kā visa tik cilvēkam nav jātiek glābtam, un kas notiks, ja tā nenotiks. Tā kā daži nemaz nezina, no kā viņiem jātiek izglābtiem, zinām enerģija un vaiks aizviet, vai tu izstāstītu un viņus pārliecinātu. Daudz pārliecināt nemaz nav iespējams. Un citi ir tā sauguši kopā ar to, no kā tos vajadzētu glābt, ka uztver to par daļu no sevis. Viņi plivinās un rada zināmu vēju, bet tas nav tas vējš. Šī svētdienas tēma daudz kur Eiropā ir par to, ka kurvie dzird, mēmie runā, akvie redz. No šis senais un varenais Dieva valstības tēls vai pazīme vai kritērijs. Tieši tas vēstī, te Dievs ir klātesošs. Ja akvie te sāk redzēt, kurvie dzirdēt, mēmie runāt, tad te ir Dieva valstība. Kad Jēzus atvēra akvajiem acis, kurvajiem ausis, mēmējiem atdeva balsi, tad viņa skats bija pievērsts vairāk nākotnē nekā pagātnē. Jā, kaut kas mums ir atņēmis spēju redzēt, spēju dzirdēt, spēju runāt, taču ir labi, ja mēs pamanām, ka Jēzus pārāk daudz nenodarbojās ar tā visa iemeslu analīzi. Viņš nesāk meklēt cēloņus un nosaukt vainīgos. Dažkārt viņš skaidri pateica, ka nekādu skaidru cēloņu nav. Tā teikt, kā Jāņa evaņģēlijā, ne viņš ir grēkojis, ne viņa vecāki. Kas zina, kas pie tā vainīgs? Tieši tāpat es arī to taureni būtu izglābis. Vienalga, vai kur viņš būtu sapinies? Vai tas zirnekļa tīkls, vai vienkārši loks, pret kuru tas citas, vai kaut kas cits mani uzrunā tas, ka, vai kas ar viņu būtu noticis,
Es viņu glābu tāpēc, ka viņš vairs nevar būt taurens, pilnvērtīgs taurens, nevar lidot tur, kur tam jālido. Tāpēc viņam jāto brīvam. Kāpēc viņš tur sapinies, pa kuru spraugu ielidojas istabā, nu to jau tagad grūti noskaidrot. Nav vērts tam tērēt daudz laika. Viņš ir jāatbrīvo, cik vien ātri iespējams un jāvaiž ārā, viņš ir jāatpestī. Gan no tā, kur tas sapinies, gan, jo īpaši priekš tā, kas viņam vēl dzīvē jādara, priekš tā, kas viņš savā būtībā joprojām ir. Tikai tas taurens, kas sajūtas vēlmi pēc brīvības, patiesa dzīves. Tikai tas taurens, kas saklausīs to melodiju, kuras daļa viņš ir, tas aptvers. Kādos sapinumos un mezglos sametusies ir viņa zirnekļa tīklā noķertā dzīve. Tikai tas taurenis un tikai tas cilvēks. Un varbūt tas arī ir mūsu lielais uzdevums. Radīt šīs ilgas pēc patiesas dzīves, pēc patiesa cilvēciskuma, pēc Kristus dzīvē līdzīgas dzīves, kuru varam dzīvot mēs katrs. Atpestīta dzīve tāda, kura ir un tiecas būt vairāk. Kurā tiecas būt vairāk tas, kas manī un tevī Kristum līdzīgs var tapt. Dzīve, kurā klātesoša Kristum, Kristus mīlestībē līdzīga mīlestība. Šāda mīlestība ir iespējama, tā ir satverama, tā ir ieraugāma, tā ir vietojama. Vai tad arī tas nav viss evaņģēlijs? Vai šī nav tā viss evaņģēlija vēsts, ka šāda mīlestība ir? Vienkārši ir. Un draudze, īsi sakot, ir vienkārši kopiena, kura vārdos un darbos palīdz cilvēkiem un starp cilvēkiem šādai Kristus mīlestībai, līdzīgai mīlestībai veidoties, attīstīties un izaugt. Tā ir labā vēsts. Tas ir evaņģēlijs, ka šāda mīlestība ir pieejama, ka viņi satveram, viņi nav jāmeklējas trēdiviņām zemēm, bet viņiem ir pieredzama mūsu pašu vidū. Draudze, kas ir kopiena, kas mīl ne tikai savējos, bet tiecā šo mīlestību izplatīt visos veidos un visos ceļos. Un tāpēc, ka mēs neviens nevaram otram iedot to, kas mums pašiem nav, tad vienīgais mūsu pamats un avots var būt tikai Kristus pats, viņa dzīve. Un tas, ko mēs paši varam no viņa dzīves mācīties, bet daudzkārt vairāk tas, ko šī dzīve pati māca mums. Jo mēs nevaram būt līdzīgi Kristum bez Kristus gara. Mēs nevaram kļūt līdzīgi Kristum bez viņa gara. Un mums ir vajadzīgi Kristus gara piepildīt cilvēki. Kā ēst, mums ir vajadzīgi šādi cilvēki, lai tie būtu mūsu skolotāji, lai tie būtu mūsu meistari. Meistari Kristus mīlestībā. Nu tā kā Pēters, piemēram. Brīnišķīgi. Tas izklausās vienkārši brīnišķīgi. Taču mēs esam diezgan tālu no tā, lai tas būtu patiesība. Jo tik bieži arī mūsu pašu vidū joprojām sastopam pārliecību, ka, piemēram, ierobežota un saprātīgi pielietota vardarbība, fiziski vai emocionāli, var cilvēks darīt labākus, nevardarbīgākus, gudrākus. Joprojām mēs mēģinām Dievu izprast apejot Jēzu. Taču nevar nonākt pie Dieva bez Jēzus. Pie Tēva mēs tiekam tikai caur viņu, kā pats viņš teica. Jo tikai Jēzū mēs pa īstam redzam Dieva raksturu. Tikai Jēzū mēs redzam, ka Dievs nav vardarbīgs, nekādā veidā. Nec emocionāli, nec fiziski, nec garīgi. Dzīvais Dievs nav kāda dievība, kas attaisno kādas tīrīšanas vai rasismu vai verdzību, karus un tamlīdzīgi. Tāpēc svarīgi ir lasīt Bībeli Jēzus acīm. Jo tikai tā Bībeli var lasīt un tajā arī kaut ko izlasīt. Ja to lasa Jēzus acīm. Un tad jūs redzēsiet, ka Jēzus Tēva raksturs šiem Bībeles vārdiem, visiem vārdiem vijās cauri tik pārliecinoši, tik skaidri. Skatīsimies uz labāko, kas Bībelē ir. Bet pievērsīsimies nu beidzot šodienas tekstam no Mateja evaņģēlija. Par to Pēteri. Tajā mēs sastopam Pēteri, kurš izskatās ļoti labi pazīst Jēzu.
Mēs lasām, ka viņš apliecina Jēzu par Kristu, dzīvā Dieva dēlu. Citi tur stāsta kaut ko vienu, citi kaut ko otru, bet lūk, Pēteris zina. Pēteris visu ļoti labi zina. Un Jēzus ir laimīgs, precīzāk viņš saka, ka Pēteris ir laimīgs. Jo ir apliecinājis to, ko cilvēks pats no sevis nevar zināt, bet ko tikai debesu tēvs var atklāt. Un Jēzus apsola uz Pētera, uz šīs klints, kas tulkojumā arī ir vārds Pēteris, celt savu draudzi. Pa īstam. Interesanti, ka angļu valodā tas, ko dara Pēteris, apliecinot Jēzu par Kristu, un tas, ko mēs darām sakot grēkslodes lūkšanu, ir nosaukts vienā un tajā pašā vārdā atzīšanās. Tāpēc arī šodien es vairākas reizes šo vārdu jau pieminēju grēkslodes lūkšanas sakarā. Pēteris atzīst Jēzu par Kristu, tā ir viņa atzīšanās, mēs atzīstamies savos grēkos. Un tad es domāju, vai tas tā ir tāda sagadīšanās, vai tomēr tur ir kaut kāda dziļāka saite. Kāda dziļāka saite starp to, ka mēs apliecinām savu ticību, atzīstam savu ticību un atzīstamies savos grēkos. Nu ko, Pēteris tā tad atzīst, ka Jēzus ir Mesija, Jēzus atzīst, ka uz viņa kā uz kvīns veidosies draudze, tik tā ļoti labi, bet rodas daži jautājumi. Ja jau Pēteris ir tik varens, tik spēcīgs, tik ticīgs un visādā ziņā tik pozitīvs tēvs visu pārējo mācekļu vidū, ka tieši uz viņa Jēzus cel savu baznīcu un draudzi, tad kā sanāk tā, ka 10 minūtes vēlāk Pēteris izdara kaut ko tik dumju, ka Jēzus viņam saka atkāpies Sātanam. Kā tad tā sanāk, ka Pēteris tik ļoti spilgti izvirzās kā viens no tiem, kas Jēzu nodod? Un pavēstīja, ka viņam ar Jēzu no gan nav nekāda sakara. Un vēl daudzas citas epizodes, kas liecina, ka Pēteris nebūt nav tas Jēzus saprotošākais māceklis, ar kādu izkopt un attīstīt personību. Arī nelojālākais, ko taču baznīca saviem ļaudīm vienmēr izvirzījusi kā tādu svarīgu tikumu. Amerikāņu mācītāja Nadja Bolca-Vēbere domā, ka Jēzus Pēteri par kvinti ir nosaucis ne tāpēc, ka viņa ticība būtu sevišķi stipra. Un ka būvēt uz tik stipra pamata, kāds ir Pēterī, baznīca varēs pastāvēt visiem laikiem cauri. Viņa izvirz daudz piezemētāku argumentu. Jēzus, viņas prāti patiesībā saka, ciet paurs tu esi, Pēteri, un uz šīs cietās kvinces es celšu savu baznīcu. Ciets kā kvinces tu esi. Un viņš ir ciet paurs, to var manīt. Jēzus izraugās Pēteri nevis par spīti tam, ka Pēteris neko bieži nesaprot, kā uz apskaidrības kalna, vai mēģina iet ar kājām pa ūdeni. Vai nesaprot Jēzus teiktās līdzības, lūdz tās izskaidrot smalkāk. Aizliedz Jēzum sev mazgāt kājas, nezin, kurp Jēzus taisās iet. Kā traks aizmirs viss Jēzus mācīto ar zobenu cērt augstā priestara kalpam paus. Un beigās 3 reizes Jēzus nodod. Jēzus izraugās Pēteri ne tāpēc un par spīti tam, ka ir šie melnumi biogrāfijā, bet tieši šo melnumu dēļ. Jēzus cels savu draudzi uz Pētera, jo Pēteris viņu 3 reizes nodos. Te mēs nonākam pie galvenā. Jo redziet, Jēzus zina, ka tikai tie cilvēki, kuri piedzīvojuši piedošanu, piedzīvojuši Kristus mīlestībā līdzīgu mīlestību, tikai tie cilvēki spēja sludināt vārdos un darbos šo mīlestību, šo evaņģēliju citiem. Ir tikai viens kritērijs, jebkuram sludināšanas vai kalpošanas darbam baznīcā, draudzē. Vai tu esi piedzīvojis šādu piedošanu? Vai tu esi to piedzīvojis? Tas ir nedaudz atšķirīgi no līdzinējā piegājiena, kur parasti tiek meklēt kādu ļoti dievbijīgu un neko sveikt dzīvē nenodarījušu eksemplāru. Tikai tādiem varot uzticēt atslēgas. Taču varbūt tieši tādiem labāk pagaidām vēl neko neuzticēt.
Atslēgas rokās var dot tiem, kas piedzīvojuši piedošanu, jo viņi pazīst kristietības drēbi. Viņi zina, kas ir Dieva valstība, un tāpēc arī viņiem var dot Dieva valstības atslēgas. Viņi zina, kas jāatsvēdz un kas jāizsvēdz. Tikai viņi zina, ka ar tām var atsvēgt mīlestību un aizsvēgt elli. Tikai viņi zina, kur ir šie elles vārti, kuri grib uzveikt baznīcu, kuri kārdina baznīcu, kuri vilina draudzi. Vilina neatšķirties no citiem savā attieksmē par cilvēkiem. Ļaunos klopēt, savējos slavēt, labos slavēt. Tikai piedošanu piedzīvojušie zina, kam šeit uz zemes ir jāpieliek punkts. Un kam šeit uz zemes pielikts punkts, tam arī debesīs ir pielikts punkts. Pārtraucot kādu nemīlēt uz zemes, šī nemīlestība beidzas. Pārtraucot kādu ļauno klopēt uz zemes, klope beidzas. Tā netiek tālāk. Tā nepaceļas pāri un neturpin ietekmēt realitātu uz paudzēm. Vienīgais, ko ir vērts darīt, atsvēk durvis vaļā mīlestībai. Kristum līdzīgai mīlestībai. Vienmēr, visur, laikā un nelaikā, vietā un nevietā, jo vairāk, jo labāk. Cilvēkam ir jākrīt, lai viņš pieceltos. Neviens nevar piedzīvot īstu piedošanu, ja nav nonācis situācijā, kur aptvēris, ka izdarījis kaut ko patiešām nepiedodamu. Tikai nepiedodamais var tikt Kristus piedots. Ar visu pārējo var samierināties. Tas ir paradoks, taču mums katram mums ir jāaptver, ka esam izdarījuši kaut ko nepiedodamu. Un tikai tad kaut kas var sākties. Citādi tas nedarbojas. Varbūt tas arī ir ticības noslēpums. Lai kaut ko celtu, Pēterim ir jāsastopas ar to, kas viņš patiešām ir. Viņam bija kas jāiemācās par sasaistīšanu un atraisīšanu. Viņam bija jāpiedzīvo pilnīgu katastrofu, noliedzot Jēzu, sevi neataisnojot, neko nepaskaidrojot, nemēģinot, izskaidrot, neizskaistinot citus, nevainojot. Viņam bija jāstopās ar Mariju Magdalēnu jaudienu rītā. Viņš labāk būtu palicis gultā, varbūt tāpēc viņš tā viņai vilkās nopakaļ uz kapu. Viņš labāk būtu palicis gultā, kaunā guļot, tomēr saņēmās. Jo Pēteru var glābt tikai piedošanu, nevis kā terapija vai diēta vai pozitīvas domāšanas spēks. Jēzus Kristus draudzi var uzcelt tikai uz tiem, kas pieredzējuši, ka bez piedošanas vairs dzīves nav. Kas pieredzējuši nepiedodamo notiekam. Tāpēc piedošana ir tā, kas rada ticību. Tāpēc mums ir nepieciešams Kristi. Kādu laiku dzīvē mēs spējam no tā izvairīties, radīt skaistu fasādu un stāstu par sevi, teikt skaistus vārdus, tāpat kā Pēters to labi pieprata. Taču vienā brīdī tam visam gals. Tie tīkvi ir tik satrūnējuši, tie plīst, un tad tu krīti, tā, ka pat vildienu rīts nepalīdz. Un tad tu to dzirdi, tu piedzīvo, tu saņem. Kristus mīlestībai līdzīga mīlestība. Nu, varbūt tāds vai arī ir jūsu šīs nedēļas uzdevums. Uzrakstiet, kā jūs to esat piedzīvojuši. Nevis, kas jums ir ticis piedots visu to sarakstu, bet kā jūs to piedošanu piedzīvojat. Kā tas notika? Un kā tas viss mainīja? Kur jūs acitāties pret klinti un vairs nevarējāt tā kā agrāk? Un tad uz šīs klintas kaut kas sāk augt. Un dodiet tam vārdu. Šai baznīcai, šai draudzei, tiem cilvēkiem, no kuriem jūs to piedzīvojāt. Tie, kuri piedeva jums nepiedodamo. Tie, kuri turpināja būt labi pret jums. Tie, kuri jūs neklopēja. Uz tās klintas, pret kuru mēs sacitamies, dzimst jauna pasaule. Jauns cilvēks, jauns attiecības un mūžīgi labu nākotni. Tā arī ir Dieva valstība mūsu vidū. Amen.
tagad brīdis aizlūgumiem. Šajā brīdī mēs aizdomāsimies par cilvēkiem, kuriem ir vajadzīga piedošana, kuriem mums ir jāpiedod, cilvēkiem, kuri ir izdarījuši daudz ko, arī nepiedodamo. Mēs aizdomāsimies par visiem tiem, kam ir vajadzīga žēlstība, Dieva tuvums, mūsu klātbūtne. Bet mēs arī gribam aizlūgt par cilvēkiem, kas ir kādos savas dzīves tādos brīžos, kur patiešām ir grūti redzēt ceļu tālāk. Bet varbūt arī tādos brīžos, kur ceļš ir tik skaists un skaidrs, ka var tikai pateikties un gavilēt. Mēs lūgsim par tiem, kas mums ir uzticēti. Ne mums, bet jums, visiem un tev, kas tu tagad to skaties. Lai mēs visi kopā aizlūgtu. Par Letīciju Annu, par Robertu, kuru piekdien kristīja, par Māru, par Andri, par Regīnu, par Egīvu un Aleksandru, par Andreasu, par Loretu, Edvardu un Guntu. Bet arī mēs gribam pieminēt mūžībā sauktos un Dieva rokās likt viņu tuviniekus un draugus un ģimenes. Mēs pieminam mūžībā saukto Zentu Lizetu Cekuvi un Birutu Lapiņu. Mūžīgo mieru kungs viņiem dod, mūžīgā gaisma lai spīd viņu ceļā, lai dus mierā. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Lai kā tā būtu sākusies, lai kur mēs būtu šobrīd, lai kur mēs ietu, lai kur mēs nāktu, mēs Tev pateicamies par katru sekundi, par katru minūti, kas ir šodien kopš saules svēgta. Tajā katrā minūtē un katrā sekundē Tu esi klātesošs. Mēs Tev lūdzam atver mūsu sirdis Tavai gaismai, Tavai klātbūtnei. Jā, tiem mazajiem trokšņiem, ko izpauž Tavs vējš, Tavs gara vējš, kas pūš pa labi vai pa kreisi, no augšas vai apakšas. Mēs Tev lūdzam atver mūsu sirdis tam, kā Tavs vējš pūš, un pūš viņš, kur grib, un mēs nezinām, no kurienes viņš nāk un kurp viņš iet. Vai ko mēs darītu, vai cik svarīgas lietas mēs kārtot, vai cik nozīmīgi mēs paši sev būtu, atver mūsu sirdis tam, ko Tu dari. Bet arī tam, ko Tu mūs aicini darīt. Atver mūsu sirdis tam, kas ir sapiņķerējies un sapinies, tam, kas ir zudis un pazudis savās acīs, tam, kam vairs nav spēka, tam, kas nezin, kas būs un kas nebūs. Atver mūsu sirdis visiem tiem tauriņiem, kas augst mūsu rokas, mūsu klātbūtnes, mūsu sirdis. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tavs gars joprojām pūš. Tas pūš mūsu dzīvēs. Tas rada spirktumu un iedvesmu, tas rada spēku un enerģiju. Bet tas arī kādreiz ļaus sajust, cik liels pretvējš mūsu dzīvēs ir. Varbūt tur, kur mēs ļoti šo pretvēju jūtam, varbūt tas nav īstais virziens, kurā mums jāiet. Ļai mums arī sajust Tavu garu kā tādas asas smiltis, ko Tavs gars pūš pret mūsu kājām. Jo Tavs gars ne tikai glāsta, bet kādreiz Tavs gars arī izaicina, dursta.
un dažkārt ir sāpīgi. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par visiem tiem dažādiem veidiem, kā tas notiek. Tev pateicamies par šo dienu un lūdzam, Kungs, ka Tu dari mūs atvērtus ar iepratī tiem brīžiem, kad apjaušam, ka mūsu dzīvēs ir noticis kaut kas nepiedodams, ka kaut kas tā ir sapinies. Ļai mums no šiem lielajiem eksistenciālajiem brīžiem neizbīties. Necensties tos pārvaist miegā vai mēģināt tos atzīmēt ar kādu plāksteri. Ļauj, Kungs, mums tos saņemt kā no Tavas rokas. Jo tajā, pret ko mēs atcitamies, uz tā vienmēr kaut kas grib sākt augt. Tur kaut kas var sākt celties, beidzot pa īstam. Pat tiešām kaut kas tapt un būvēties, kas tāds, kas iepriekš nevarēja. Mēs Tev lūdzam, Kungs, par mums katru, bet arī par draudzi. Par visām tām draudzēm, kurām piederamies katrs, tik daudzām un dažādām. Un neviena nav labāk, vai sliktāk, vai pareizāk, vai nepareizāk, jo tikai tās visas kopā. Tās visas, kā zvaigznes debesīs, tās atklāja to Tavu pilnību, Kristus pilnību, Viņa aicinājumu, Viņa vēsti. Tev lūdzam, Kungs, par mūsu Lutera draudzi Tornkalnā, lūdzam par Luterisko baznīcu, par visiem, kas tajā kalpo un to vada. Lūdzam, Kungs, par visiem tiem ceļiem, kā Tava redzamā un neredzamā draudze. Varbūt klātesoši pie tā, lai šī pasaule kļūtu līdzīgāka Tavai valstībai. To visu mēs lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs Tevi svētī un Tevi pasargā, tas Kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, tas Kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Tagad un vienmēr, un tieši Tev.